Re! Viss ēters ir te! Bez lielveikaliem, teātra izrādēm, kafēnīcām, atlaidēm sabiedriskajā transportā un iespējams pat bez darba. Nevakcinātajiem cilvēkiem dzīve nākamajos mēnešos kļūs krietni neērtāka. No pirmdienas 11. oktobra uz 3 mēnešiem valstī noteikta ārkārtējā situācija, kuras laikā darbosies virkne COVID-19 izplatībai noteiktu ierobežojumu. Par to plašāk Ģirta Zvirbuļa sižetā. Mēs esam pieņēmuši virkni ļoti stingras ierobežojumus, kas skars tieši sabiedrības nevakcinēto daļu. Valdības izsludinātā ārkārtējā situācija skartēja visas cilvēku pulcēšanās formas, bet visnozīmīgākās prasības attieksies uz nodarbinātību. Sākot no 15. novembra, valsts un pašvaldību institūcijās darba pienākumus drīkstēs veikt tikai tie darbinieki un amatpersonas, kam ir COVID-19 pārslimošanas vai vakcinācijas sertifikāts. Piemēram, Rīgas domes struktūra vienībās no aptuveni 23 tūkstošiem darbinieku sertifikācija ir tikai 80%. Mēs strādāsim ar tiem, kas vēl nogaida. Tiem jāsaprot, ka gaidīšanas laiks ir beidzies. Nu, tie, kas ir pārliecināti pret vakcīnu kustības dalībnieku, došiem saruna būs cita. Arī privātajā sektorā darba devējiem uzdots nodrošināt, ka klātienē strādā tikai tie darbinieki, kuri nevar savus pienākumus veikt attālināti. Turklāt, klātienē strādājošajiem jābūt ar COVID-19 sertifikātu, bet īpaši, ja viņu darbs parad saskarsmi ar citiem cilvēkiem. Ārkārtējās situācijas laikā personas bez COVID-19 sertifikātu varēs apmeklēt tikai pirmās nepieciešamības veikalus. Proti pārtikas, higiēnas preču, zooveikalus, aptiekas, telekomunikācijas preču veikalus un degvielas uzpildes stacijas. Lielveikali visticamāk būs pieejami tikai cilvēkiem ar COVID-19 sertifikātu. Tas nozīmē, ka arī lielveikalos izvietotie vakcinācijas centri zaudē savu jēgu un tādēļ tiks pārvietoti ārpus veikalu telpām, lai būtu pieejami nevakcinētajiem cilvēkiem. Turklāt brīvdienās un svētkudienās lielveikalos strādās tikai jau minētie pirmās nepieciešamības preču veikali. Izglītības iestādēs arī ārkārtējās situācijas laikā tiks turpinātas klātienes mācības, taču skolēnu plūsmas tiks maksimāli sadalītas un visiem būs jānēsā sejas maskas. Prasība par masku nēsāšanu gan neatiekšoties uz pirmsskolas izglītības iestādēm, kur to gluži vienkārši nebūtu reāli īstenot. Arī interešu izglītība turpinās notikt, bet ievērojot jaunas drošības prasības. Ministri novērojuši, ka jau runas par jaunajiem ierobežojumiem stimulējušas intereses pieaugumu par vakcinēšanos. Mēs redzam, ka vakcinācijas interese ir pieaugusi, pieaudzis zvanu skaits uz zvanu centru 8989, veidojās rindas tirdzniecības centros, tāpat arī citi vakcinācijas punkti ziņo par intereses pieaugumu. Veselības ministrs apgalvo, vakcinētāji esot gatavi šādam intereses pieaugumam un spēs nodrošināt vakcīnas visiem, kas to vēlēsies. Ģirts Zvirbulis, Latvijas televīzija.